Sestdienas rītā kādas mākslas studijas telpās Liepājā valsts tehnikuma pirmā kursa audzēkne ar nāzi vairāk kārt sadūra savu kursa audzinātāju. Pēc mūsu rīcība esošās informācijas, tad astoņi dūrieni. Krimināla procesa ir uzsākts par tīšu vidēju, smagu miesas bojājumu nodarīšanu. 24. Septembri Ilze Elizabete Romančenko sauc par savu otro dzimšanas dienu. Tieši pirms gada šajā dienā viņas mākslas studijā ienāca audzēkne un uzbruka. Pēc astotā dūriena Ilzei ar pārdabisku spēku izdevās izkļūt uz ielas un lūgt palīdzību. Izrādījās, ka jaunietei ir psihiska saslimšana, bijušas līdzīgas epizodes. Bet meitenes māma skolotājai noklusēja par iespējamām problēmām. Tiesa turpinās. Uzbrucējai piemērota piespiedu medicīnas kārstēšana slēptā iestādē, bet Ilze nav atgriezusies skolā un neatgriezīsies. Šī ir manas izlolotu studija, mākslas studija. Liepājā pazīst kā mākslas pasāžu radi. Studija jau man ir 10 gadus. Sākums bija tāds, ka es veidoju projektus bērniem. Man bija sajūta, ka es gribu dot vairāk no sevis bērniem, jauniešiem. Rakstīt dažādas projektus, kultūras pārvaldē, izglītības pārvaldē, veidoju dažādas nometnes. Pat kā skolotāja ļoti ilgus gadus esmu strādājusi no 2008. Gada, tā rēķinot 15 gadus. Studiju sauc par savu bērnu, tādēļ man ir ļoti svarīgi, ka viņā ir gaiša, silta atmosfēra, ka cilvēki, kas nāk, bērni darboties var brīvi darboties, sajust savu radošumu, uzticēties savām spējām, atvērties. Un, protams, liederīgi pavadīt laiku, bet tā ir bijis visu laiku līdz šim studijas galvenā misija. Man bija kaut kādi gadi 3-4, un tajā laikā mēs dzīvojām Rīgā. Un, bija daudz mājās visādas lietiņas, gošu krāsiņas un zīmuļi un dažādi citi rīki, ar kuriem radoši izpausties. Un tad mamma kaut kā bija piefiksējusi, ka es tur pats savā nodabā ķēpājos un tāda interesanta krāsu salikuma veidojas tādam mazam žipšikam, jāsaka, tā jo es diezgan aktīva un kustīga vienmēr esmu bijusi. Bet tas ir vienmēr bijis tas moments, kas man tā teikt apstādina laiku. Un tajā mirklī jau nogras bērnības ar to zīmēšanu, glaznošanu, es esmu kaut kur sazemējusies ar sevi. Un, kad es esmu sākusi zīmēt, tad mājās ir bijis vienmēr klusums, atliek tikai Ilzei iedot krāsas. Caur tolaik pionieru pils pulciņam viņa nokļuva tur, kur vēlējās, mākslas skolā. Un iedvesmojoši skolotāji iedvesmoja arī viņu ar laiku pašai kļūt par skolotāju. Un 9. Klasi beidzot, paralēli, protams, mācoties, es vēl gāju uz lietišķajiem uz iestāju kursiem. Veiksmīgi pēc 9. Klases arī iestājos. Teikšu tā skola, Rīgas lietišķās mākslas koledža, pēc tam jau viņa, protams, tika pārdēvēta par Rīgas dizaina mākslas vidusskolu. Tas ir pamatbalsts visam man. Un tā skola iemāca ne tikai radošumu, mākslinieciskumu, redzējumu, bet arī domāt dziļāk, jo man ārkārtīgi patika stundas, kur bija literatūras vēsture, mākslas vēsture, mūzikas vēsture, kultūras vēsture. Tieši caur to prizmu, ka mums bija fantastiski skolotāji. Ļoti spēcīgi interesē skatīties simbolus, meklēt zemtekstus, saskatītajos darbos saikni ar konkrēto laika periodu, laikmetu, arī tajā pašā laikā, kas notiek sociālajā vidē un kā tas tiek atspoguļots mākslā, caur mūziku, mākslu. Tas jau patiesībā arī ir tas, kas parāda to pasaules ritējumu. Jā, tu varēji, kā saka, neaiziet uz skolu, kā jau jebkurš jaunietis nobastot, bet tev ir jābūt apziņai, un skolotāji uz to ļoti arī strādāja par to, ka tev jābūt tiem darbiem izdarītiem. Un patiesībā tā laikam ir tā šķautne, kas iedod tādu pamatu arī turpmākai dzīvei, ka tev ir jādara. Tev ir jādara,
Un lai vai kas tev ir jāiet uz priekšu. Nu, lai cik grūti, lai kādas asaras birtu vai liktos bezcerīgi, bet saņemies un dari. Dari labāko, ko tu vari izdarīt. Tas nenozīmē, ka tev jābūt pirmajam, bet tas nozīmē, ka tu no savas puses vari izdarīt labāko, ko tu vari. Pabeigusi Liepājas universitāti, visu savu līdzinējo mūžu Ilze bijusi arī pedagoģe, gan mākslas skolā, gan Liepājas valsts tehnikumā. Pedagoģija ir viņas sirdslieta, tāpat kā gleznošana. Kad audzēkne viņai uzbruka, skolotāja sākumā pat nesaprata, kas notiek. Pēc otrā dūriena. Pirmais bija šoks, otrais bija. Un tā es sapratu, ka tā ir cīņa par dzīvību nav. Tad, kad man paskrēja graciņu bērnu bildes, viena meita, otra meita. Nē, man bērni nepalika bez mācas. Ilze ļoti negrib runāt par dienu, kad viņu sadūra, īpaši tāpēc, ka tiesvedība turpinās. Taču tieši viņas gadījums parādīja, cik neaizsargāts varbūt skolotājs, nezinot, ka audzēknim ir kāda mentāla saslimšana. Konkrēti to, ka viņa ir bijusi vardarbīga un viņa var būt bīstama, nevienu vārdu. Jā, nu, pateica, tad, kad jau sāka izprasīt, kas un kā, nu, teiksim tā, nu, jā, ir mentāls tur problēmas, vai bet, nu, noslēgta klusa, tur var iziet no klases vai vēl kaut kas, bet nevienā brīdī nebija nevienu vārdu jau par iepriekšējo visu pagātni, ne arī par to, ka mums kādam ir jāuzmanās. Ja manā vietā būtu bijis kāds skolnieks, viņš nebūtu. Bet, nu, es saku, es negribu runāt par to daudz un, nu, tā, teiksim tā, tad, kad es par to skaļi runāju sākumā, lai cik man tas sāpīgi bija, man tas bija jāpasaka, tāpēc, ka cilvēkiem un sabiedrībai ir jāzina, kādā vidē mēs esam. Man nekad nav bijusi pretestība strādāt iekļaujušā izglītībā, bērniem, kuriem ir vajadzīgs papildus atbalsts vai kaut kādas lietas. Es pat esmu vainots internātskolā bijusi. Darbojusies tur ar bērniem projektos, tieši sociālā riska atstumtības mazināšanai. Bet te ir stāsts par noklusēšanu apzinātu. Konflikta nebija. Tas trakākais. Ja pirmā doma man bija, ko es tam bērnam esmu tādu nodarījusi, tad trakākais bija tas, ka iepazīstoties ar visu, un reāli melns uz balti rakstīts, iepatikos. Jā. Un, nu, tur loģika nav jāmeklē. Ļoti bieži arī mūsu sabiedrībā, diemžēl, vēl joprojām ir iesakņojies tas moments, ka un cietušais pats vainīgs. Un tas ir pa daudzām lietām. Un kaut kā, man liekas, šis gads vispār ir bijis ļoti skaļš ar visiem šiem te gadījumiem. Un baisiem gadījumiem. Un tās visas lietas, es uzskatu, ka tiešām ministrijās, gan labklājības, gan izglītības ministrijā, tieslietu ministrijā, kur cilvēki lemj patiesībā ar likumiem citu cilvēku likteņus, būtu jābūt atrunātām iespējām, kā skolām rīkoties patiešām. Un tas ir ļoti, ļoti sāpīgi apzināties to, ka, nu, neviens nav pasargāts no tā. Un tad ir rodas arī jautājums, cik tādi gadījumi ir, kas ir noklusēti. Un cik ir tādi gadījumi, kad gandrīz, un arī klusums, jā. Skolotājs nav ļauns attiecībā uz to, lai tagad, nu, uzzinot diagnozi, viņš tagad būs pret to bērnu. Bet mums ir jāzina, kas var notikt. Un diemžēl, jā, ir lietas ar diagnozes, ar kurām, nu, tagad gan jau, ka man atkal, kā saka, būs pārmetumi birst manā virzienā, bet ir diagnozes, ar kurām tik vienkārši nevar iekļaut, vienkārši palaižot, iemetot svešā vidē, kas ir vēl trigeris sāsinājumiem patiesībā. Tas bija plānots, diemžēl. Tas nebija akūti, pēkšņi, dusmu uzplūdam, kaut kādā. Tas bija, diemžēl, plānots.
Viens puses man bija ārkārtīgi sāpīgi, pēc tam arī pēc to domājot, un, nu, ka tā teikt, manā vieta, kur es esmu ieguldījis sirdi un dvēseli, nu, reāli ir aptraipīga. Bet pēc tam es sapratu, ka paldies Dievam, ka tas nenotika skolā, jo jebkurā gadījumā, nu, zinot visus apstākļus, tas būtu noticis. Jo, nu, patiesībā studiju man izglāba arī tā vieta. Man bija iespēja tikt ārā, man bija iespēja tikt nu, cilvēkus, kas man palīdzēja. Pēc notikušā Ilze turpina darbu savā studijā, taču skolā strādāt nav atgriezusies. Es nespēju vairs to izdarīt atgriezties. Šeit es varu aizslēgt durvis un strādāt savā nodabā. Es varu satikt cilvēkus, uz kuriem es varu paļauties, ar kuriem es jūtos droši. Un, nu, tā ir vide, kuras varu kontrolēt. Man nebija viegli te atgriezties, bet es negribēju pazaudēt vēl to. Sistēmā es nevaru kontrolēt, kas man nāks pretē. Es neuzlieku nevienam zīmogu uz pieres, bet nu, es to vienkārši nespēju vairāk izdarīt. Un es zinu, ka es vairāk tur nespēju dot to, ko es kādreiz ar kādu atdevi strādāju. Un tas viss man nāktu ar lielu stresu. Un ņemot vērā to, ka nu, nevar tam visam tik ātri tikt pāri, lai arī kā mēs gribētu. Un tas viss ir viņveidīgi. Un ir atmiņas, ir uzplaiksnēm. Nu, cilvēks pēc kaut kā tāda kļūst par savu veidu partizānu. Ir kaut kādas lietas, instrumenti, kas mums nu, palīdz. Katram tas ir kaut kas savs. Un gleznošana ir viena, nu, es teiktu, šobrīd tā ir pamata lieta man, caur kuru es varu tā kā distancēties no visas tā, no tiem pārdzīvojumiem un tām lietām. Tā ir tā kā mana meditācija, lieta, caur kuru es pats sev uzlādēju ar pozitīvo sajūtu, ar gaišumu, mīlestību un radīšanas prieku. Un varu kaut kur aiziet arī savās domās meditācijā projām. Viņai ieteikuši gleznot un izgleznot visas smagās emocijas, bet viņa negrib gleznot sāpes un ciešanas. Es uzsūcu dabu, es uzsūcu apkārt esošos ziedus un pētu viņus. Un tad viņi man nāk nu, savā veidā, savā, manā stilizācijā, manā veidolā. Un tā, ka es glazno tīri no dabas un vērot, un tā būtu klusā daba vai konkrēti ziedus un tieši viņa izpildījumā. Nē, tie ir sajūtu ziedi, tās ir, tā viņi man veidojās. Ko dotu tas, ja es kaut kādas šausmas, kaut kādas negācijas glaznotu, nezinu, ciešanas, pietiek pasaulē ciešanu? Nē, jo grozi kā grib katra lieta, katrs darbs, ko mēs esam izveidojuši vienalga kādā veidā, viņi nāk ar savu enerģētiku. Ir izskata, ka es smējos, ka es esmu tikai instruments kaut kā augstākā rokās, jo varbūt es esmu izdomājis vienu lietu, bet glezna man saka, nē, es gribu būt tādu, un tu vienkārši ļaujies pēc tam pats vērot to momentu un brīnumu, kā viņi top. Man ir vajadzīgs miers, tā, lai es varu tiešām iegrimt tajā gleznā, lai man nav apkārt kaut kādas nianses, kas mani tā kā atrautu no tā procesa. Man arī ļoti svarīgi ir fonā, lai ir maiga mūzika, noskaņa. Arī tāda sajūta mūzika. Ik pa laikam gleznas dod arī labdarības izsolēm, kad ir nepieciešams vākt līdzekļus. Sadarbība izveidojusies ir ar Ziedosim kopā, arī palīdzēsim viens otram. Tās lietas, ko es veidoju, ko nu, dod tālāk uz... Jo, man liekas, ka tas ir skaisti, ja tu no saviem darbiem, ar to, ko tu radi, tu var palīdzēt citiem.